Redzi, kā tas ir vairs delfīns? Jā, jā, jā. Tas jau ērglis. Tad ir tā blondā ar sūdmešu apskanā. Jā. Nē, tie ir tik mazumi, bet tas ir tā saulēm. Jā. Kāpēc viņi dzird par to boju? Tas ir kaut kāds par to boju. Pēc viņi par viņu dzird. Tur ir kaut kāds prikols. Nu, kaut kas tev tur ir. Tika! Vispār jau Latvijā to visi dara. Pagājušais pasākuma arī. Rudolf, viņi paklaudē, tu ar mani. Rudolf, tu līdz otru to pierēju iekodīt. Ai, beidz to. Jā, līdz nospiedi. Līdz pārķēra, ai, jā. Vienam durakam vajag iesākt. Jā.